Labdien, otrdien atvainojamies par maz kavēšanos tehnisko, bet mēs sākam mūsu pārēdi. Un šodien mums studijā ir ekscelence. Tāpēc, kad par ekscelencēm sauc vēstniekus, un mums šodien studijā ir attīstības politikas 2015 jaunā vēstniece Inga Greiškā. Sveiki, Inga! Sveiki. Un vienlaicīgi tad Inga arī pārstāv tad biedrību Lucavas valsts eko kopienu. Jā. Es pareizi jūs pateicīgi. Tieši tā. Paldies Dievam! Tik tālu mēs esam tikuši vienkārši, es pirmo reizi, kad es ieraudzīju vienkārši to, kad attīstības politika ir savu vēstnieku, ja, es īsti nesaprotu, kas tas tāds īsti ir. Izstāst vienkārši, kas ir tas vēstnieks, ko viņš dara, un kā tu tiktu pa vēstnieku? Kas ir tas vēstnieks un ko viņš dara? Viņš tā kā, mēs esam jaunieši, kas ir zem NVO, zem lapā. Jā. Piesaistīti, un mēs tā kā, mēs paši vēl, mums arī starp mums, kad mēs satikāmies, radās šis jautājums, kas tieši mums ir jādara un jā. Uz kuru pusi mēs virzamies. Un tā lieta, jā, uz kuru pusi jūs virzaties? Laikam tā lieta, tas atslēgas vārds ir attīstība. Jā. Attīstība, un pirmkārt arī jautājums, kas ir attīstība, vai tā ir kaut kāda nauda, vai tas ir finansiālā jomā, vai tas ir arī tomēr mentālā jomā. Nu, tad kādā tas īsti ir, es nezinu. Un tas ir tā kā vairāk tomēr, uz mentālo jomu, informēt cilvēkus ar informāciju. Piemēram, es darbojos eko kopienā Lucavas, un mēs esam par zaļu vidi, draudzību, un mēs tā kā vēlamies popularizēt šo lietu, gan kā, piemēram, apstrādāt zemi, kā vidē draudzīgi darboties arī pilsētas vidē. Jā. Tā. Labi, un ko, teiksim, tu esi izdarījis kā attīstības vēstnieks, un kā tev plāna tāda? Ko es izdarījusi? Es neesmu viena, mēs esam zem Lucavas eko kopienas 2 ar Emīlu Helvicki, arī pazīstam sabiedrībā kā Zaķi. Jā. Un mēs piedalāmies Urbana institūta projektā, kas saistīts ar laukiem, ar lauku attīstību. Un tur mēs iegūstam informāciju un zināšanas, un mēs vēlamies to attīstīt tieši Lucavas salā. Un tie mērķi ir mums tieši saistībā ar Lucavas salu, mēs vēlamies Lucavas salu padarīt kā radošo salu. Jo varbūt ir zināms, ka viņu vēlās pārdot, bet man liekas, ka tā nav attīstība, ja mēs pārdodam Lucavas salu, un tas ir kaut kāda privāta īpašuma, un tur saceļ mājas un nezinu ko. Būtu skumīgi ļoti, un man liekas, ka Rīgas pilsēta nedzīvotāji zaudētu ļoti svarīgu, būtisku daļu, bet daudz cilvēku to neapzinās, bet es ļoti daudziem iesaku uzkāpt uz šīs salas, jo man pašai bija arī tāds tā kā stereotips saucamais, ka tur ir bezpajumtnieki un dzērāji, ka tur nesmuki ir, bet pagājuši gadu es nejauši, manies draugs Daniels uzaicināju, un viņš aizved, viņš parādīja, kur viņš tur pats ir uzaudzis Lucavas salā. Un, kad es uzkāpu, tad mans priekšstats par to mainījās, un sapratu, ka šai salai jābūt kā radošai salai, kā kultūras centram, un kā piemēram ne tikai Latvijā, ne tikai Rīgā, bet Eiropā un visā pasaulē. Jā. Skaidrs, jā. Tas ir tavs mērķis, jā, bet teikšu, un šajā brīdī, teiksim, mums kaut kāda arī saikta, teiksim, attīstības politika tiešā veidā, teiksim, tev līdz šim ir bijusi vispār. Tas, ka tu esi lapas biedrs, ir skaidrs, jā. Bet kā tev bija saistība, teiksim, attīstības valsts dalībniekiem, pilsoņiem kaut kādā veidā, tev kaut ko esi jau stāstījis, viņiem neesi līdz šim? Popularizēt, mēs tā... Jūs gatavojaties, jā? Jā, mēs ejam uz to, jo tagad tas ir sācies šis attīstības gads, un mums ir iedots plāns. Bet izstāst par plānu, jā. Plānu es tieši tajā sanāksmē, kas bija, es nokavēju, nepaspēju. Man sanāca tā, ka es tur netiku, bet ir tā, ka to plānu man tieši šodien atsūtīja pirms intervijas. Jā, tas tev ir īsti. Es nepaspēju viņu izlasīt daudz. Jā, bet tu kaut ko izlasīt tomēr, pastāsties mums. Kāds varētu būt šīs tavas aktivitātes? Mans aktivitātes ir... Tieši ar attīstības politiku, es domāju. Mans personīgais aktivitātes ir tādas, ka
šī Lucavas sala, mēs gribam viņu attīstīt kā kultūras centru un piesaistīt dažādas biedrības. Līdzīgi domājuši, piemēram, Total Dobži, Laikmatīgās mākslas centrs. Tās jau ir, kas ir tagad, nu, tā kā iesaistītas un ir izrādījuši interesi arī paņemt dārziņu Lucavas salā. Jā. Ne arhitekti, bet arheologu biedrība. Un jā, mēs tā kā vēlamies apvienot šādas biedrības un izveidot tādu kā radošo zaļo kvartālu. Un tas ir tas mērķis, un uz to mēs ejam. Izstāst, varbūt, teiksim, atgriežoties tev joprojām mums patīstīs politiku. Kā tas notika? Kā tev vispār izvēlējās tev par vēstnieku vispār? Kā tas vispār, teiksim, sagadījās? Kā tu tur, teiksim, to valsts piedāvāja vienkārši? Jo parasti ar tādiem piedāvājumiem nemētājās vienkārši. Kā tas viss notikās? Nu, tas droši vien ir pateicoties Zaķa ausīm, jo viņš ir tāds aktīvs jauns puisis, un viņš tika ievērots un viņu uzrunāja. Un mēs vēlāk tagad, 2014. gadā pievienojos, un viņš mani arī uzaicināja, viņam tur bija veselīgas problēmas, un tur viņam vajadzēja Tu Zaķā aušu aizvietotāju. Jā, un kad es tur aizgāju, es sapratu, ka tas ir tas, ko es vēlos darīt, uz ko es gribu iet. Un tad es tās... Varbūt izstāst par Zaķa ausīm, es neko neesmu dzirdējis, tāpēc varbūt arī kāds cits vēl nav dzirdējis. Kas ir Zaķa ausis un tā tālāk? Zaķa ausis, Zaķmens, tautā saukt arī, kā Zaķmens, ir jauns puisis, Mils Klavickis, un viņš uz laiku ar ausīm, viņam ir ausis, viņš pats ir uztaisījis, un viņš tā kā popularizēja zaļo dzīvesveidu, viņš brauc ar riteni, viņš bieži vien viņu var arī sastapt, ka viņš dala burkānus cilvēkiem. Viņš ļauns pozitīvi domājošs puisis, kas vēlās arī dot citiem šo sajūtu. Un tad arī tu sāki braukāt ar ausīm vienkārši un dalīt burkānus, tad tev vajadzēja izvietot viņu, ja? Nē, tas jau nav tādā kontekstā izvietot, jo tas ir viņa personāžs, kas ir izvietots, un mēs sadarbojamies kā draugi. Mēs esam arī viņus pazīstami, kā labi draugi. Bet tas nav vajadzīgs ausis, bet mums ir domā arī kādu tādu pasākumu uztaisīt kā akciju saistībā ar ausīm. Skaidrs. Līdz ar to faktiski tas varētu būt arī, teiksim, kā jūs abi vēstnieki vienkārši, un līdz ar to varētu arī būt kaut kāds pasākums ar ausīm, Jā, jo tas ir tās, un man liekas, ka tas ļoti labi arī strādā. Jā. Viņš ir bijis arī, tad neatceros, kāds toreiz tas pasākums saucās. Viņš bija Nacionālajā bibliotēkā, kur saistībā ar Latviju Eiropas parlamentā. Jā, ar visām ausīm? Un viņš bija ar visām ausīm, un viņam ļoti pievērsa kameras uzmanību, bet viņam palūdza novilkt viņas. Skaidrs. Un kāpēc viņam palūdza novilkt? Dēļ drošības apstākļiem vai dēļ? Pēc, ka pievērš pārāk lielu uzmanību. Skaidrs. Skaidrs. Līdz ar to faktiski līdz ar to bija šādā veidā tas bija. Un varbūt atgriezīsimies vēlreiz pie jūsu organizācijas, pie šīs te Lucavas salas organizācijas, par ko minēja, teiksim, ka pagaidām jūs saucaties kā Lucavas salas eko kopiena, bet pēc tam jūs gribat pārveidoties kaut kādā citā organizācijā? Nē, mēs gribam nodibināt biedrību. Pašlaik, kas jūs esat? Mēs esam kopiena. Kopienai juridiskais status vai nav vienkārši? Ir arī kaut kāds? Viņš nav Viņš nav juridiskais status? Viņš nav piereģistrēts. Viņš nav, jūs vienkārši nosaucāt sev par kopienu, tā var teikt. Tā viņš saucās, jā. Man liekas, kopienas viņas nav jāreģistrē. Es nezinu, domāju, es neesmu dzirdēt, ka kopienas kāds reģistrēt, jā. Un tā jūs vienkārši domājat reģistrēt viņu kā biedrību. Mēs vēlamies tālāk nopietnāk virzieties, jā. Jā, un teiksim, šī brīdī jūs pašlaik, teiksim, domājat tikai pie Lucavas apstāties, vai jūs arī domājat kaut kāds savu plašāks, teiksim, aktivitātes rīkot? Tas ir tā kā ārpus Lucavas? Jā. Tas mērķis ir tieši Lucavas salā izveidot kā šo attīstības platformu, tā kā pārmaiņu iniciatīvu. Un tā varētu būt šī vieta, šī telpa Lucavas salā. Varbūt gluži ne ziemā, jo tur nedrīkst būvēt mājas un tur nevar izveidot šādu pastāvīgu vietu, bet vasarā, man liekas, tā ir ļoti, ļoti laba aktīva vieta. Plāni tur ir ļoti lieli, es ceru, ka Rīgas doma nepārdos.
Jā. Vai jūs esat jau bijuši Rīgas domē runājuši kādu amatpersonām? Mēs iesaistamies aktīvi gan ar amatpersonām, ir runāts un uzrunāts. Ar kurām jūs esat runājuši, teiksim? Runājuši Rušakovē, tad, jā. Ko viņš stāstīja tad? Tur bija vairāk no Rasmas puses, jo viņa pārstāv Jumpravu salu, Lucavas salā. Tur ir sadalīts daļām. Jā. Bet nekas konkrēti nav atbildēts. Un tas ir tādā tā kā neziņas. Tā kā politiķi vienmēr, teiksim. Jā. Bet, mēs esam sapratuši to, ka nevajag iet ar protestiem, ka mēs esam pret šo pārdošanu vai pret kaut ko. Mēs esam par attīstību, mēs esam par to, ka mēs tagad gatavojamies, piedāvāsim savas idejas un savu reālu plānu. Tam es tagad sagatavojamies. Un kāds varētu būt šis reālais plāns? Bez šī te mākslas centra vienkārši, tā mākslas paradīze, tā kā Andrejs sala, tas varētu būt Andrejs? Aptuveni. Tur mūsu plānojums ir tāds, ka noteikti, piemēram, tur varētu izveidot augļu parku. Cilvēki varētu atpūsties parkā un jau Kristus galvas ābo. Jā. Viņi varētu cienāties un ir arī tāda iespēja, ka esmu dzīvais veikals, kad, piemēram, ir salikt, Lucavas sala ļoti plaša, un, piemēram, tur ir dārzeņi, visādi augļi, kas ir vasarās auguši, un, piemēram, tur ir soliņi, un tad cilvēki, viņi samaksā konkrētu summu, un tad viņi var ieiet šajā teritorijā un noraut dzīvus, garšīgas vaigu dārzeņi, augļi un uztaisīt savu salāts uz vietas. Jā. Man liekas, tā ir tāda forša alternatīva ideja. Un, ļoti daudz arī, ka tur varētu izveidot, piemēram, vidēji draudzīgu ostu. Kur nozīmē vidēji draudzīgu ostu? Tas nozīmē jahtām, teiksim, jūs gribat jahtu ostu taisīt? Tas ir viens... Burniekiem, vai kas tas varētu būt tāds vidēji draudzīgu ostu? Tas ir viens gatavs projekts. Jā. Par to es neesmu tik ļoti iedziļinājusies, tāpēc nespējuši pastāstīt tā sīkāk par šo tēmu. Bet, tas ir tā, ka... Tas mērķis ir arī veidot šo, tas ir jautājums, kas ir attīstība. Jā, tieši tā, kas ir attīstība. Mērķis ir vidēji draudzīgu vidi, kur cilvēki var sanākt kopā, atpūsties, kur ir dažādas sfēras un daudz ko iemācīties un iegūt zināšanas, jo mūsdienās, kā es esmu dzirdējis, kad es iedziļināsies Lucavas salā, bērni pat nespēja atšķirt lāci no aitas, un nezinu, kur burkāni jau. Tad, man liekas, ka Lucavas salā varētu būt brīnišķīga platforma arī tieši varbūt nometnēm bērniem vasarā. Labi varētu strādāt arī gan kā audzēt dažādus augļus, dārzeņus, gan arī kā veidot kaut vai koku būrišu. Tas uzējot, esot Lucavas salā ir tāds sajūta, ka tā kā laukos. Paradīze tāda, jā. Tā laukos, jā. Tas ir tā tuvākā vieta, un tas būtu skumīgi, ka Rīgas doma vēlas tos mazdārziņus pēc plānojuma, kā es pētījusi, tad viņi tā kā tālāk. Kur jau ir lauki. Vai jūs sadarbojaties arī mazdārziņu, teiksim, īpašniekiem, teiksim, viņi arī kaut kādā veidā ar jums saistīti vai nav mazdārziņu īpašnieki, teiksim? Kādā ziņā? Teiksim, jūs runājat arī mazdārziņu īpašniekiem, kuriem tur ir, teiksim, tie dārziņi. Esat runājuši ar viņiem, jā? Jā, mums bija viena sapulce, ko mēs runājam, tas ir diezgan grūti to izveidot, jo tur ir daži šķēršļi. Piemēram, kādi? Rasma, kas negrib. Lai mēs runājam, jo... Kas ir Rasma? Rasma ir Jumpravas salas, viņa pārvalda Jumpravas salu. Jā. Un dažādām biedrībām tur sadalīt. Jā. Un viņi tā īsti negrib. Bet mūsu mērķis ir arī šovasar lielo talku taisīt. Un tad mēs domājam tieši personīgi iet pie katra dārziņa, ģimenes dārziņa īpašniekiem un uzrunāt viņus un aicināt viņus kopīgiem spēkiem sākt ar to, ka sakot Lucavas salu. Jā. Labi, es šajā gadījumā tad pieļauju, ka mums arī skatās, teiksim, kādas citas nevalstiskās organizācijas, kuras tikpat zaļi domājošas. Jā. Tad, ko tu gribētu šajā brīdī, varbūt kaut kādu palīdzību, lūgt, sadarbību, kādu veidā redzēt, teiksim, ja kādam citam interesi arī, teiksim, atbalstīt tavas idejas, jā? Kas viņiem būtu jādara? Pirmām kārtām viņam būtu jāsakontaktējas mani par Zaķi. Jā, kā tas ir iespējams izdarīt? Es varu nosaukt telefonu vai Facebooks varbūt vai kaut kā tam līdzīgā. Facebookā jūs esat, neesat? Esmu, bet labāk jau ir personīgi tomēr par telefonu. Jā, man patīk personīgās sarunas. Tev patīk personīgās sarunas? Redzēt cilvēku dzīvē, jā. Jā.
Labi, tad par telefonu, tad kāds tavs telefona numurs ir gadījumā, kāds ir? Mans telefona numurs ir 22 38 22 38 01 01 45. 01 45, jā. Skaidrs. Droši zvanīt. Jā, uz to faktiski tad, un teiksim, kāda palīdzība jums būtu nepieciešama, teiksim, no citām nevalstiskām organizācijām? Tas mērķis ir tāds, ka mēs negribam izvirzīties, ka mēs tur darbojamies. Tas mērķis ir tas kopējais, ka mēs, tas stāsts ir tāds, ka var vienu diedziņu pāraut viegli. Jā. Bet ja mēs sadodamies, ja mēs paņemam daudz uztaisīt virvi, ja? Jā, uztaisīt virvi, tad viņu ir grūtāk pārcirst. Un tā doma ir tāda, ka mēs gribam iesaistīt, lai vairāk cilvēki iesaistās šajā Lucavsalā, es viņu varētu saukt jau par projektu. Un jo vairāk mēs būsim un jo vairāk mēs realizēsim tur idejas un attīstīsim, jo tā ir brīva teritorija, tur ļoti daudz brīvas vietas, kur var... Kam tas pieder pilsētā? Rīgas domē. Rīgas domē tas pieder. Mums, rīdziniekiem, patiesībā. Un es negribētu pieļaut to, ja to pārdot, lai tas paliek par privātu īpašumu un tur tiek viss ierobežots. Tas būs kumīgi. Mums jācīnās par to savu teritoriju. Un es domāju, Rīgas doma ar to savu budžetu neaizlāpīs kādā veidā. Tas būtu ļoti muļķīgi. Jo, piemērs ar Zaķu salu. Jā. Jo tur agrāk bija zvejnieku ciematiņš. Un tad viņu vienkārši arī likvidēja, bet kāda vērtība būtu mūsdienās šim zvejnieku ciematiņam? Nezinu. Iztēlēties, ka tur ar laivām ir tur viss šīs piestātnes un tas no turisma viedokļa un Eiropas līmenī, jo man liekas, ka Eiropa arī iet uz šo. Jā. Tā arī kā attīstības gads un arī uz šo zaļo vairāk domāšanu tādā veidā. Skaidrs. Tad šajā gadījumā, ja mēs gribam uzrunāt attiecīgos interesantus, tad vienkārši jāzina tev ar domu tādu, iesaistīsimies kopistiski mūsu idejās, mūsu šajā kopienē. Jūs esat atvērti? Mēs esam ļoti atvērti un mēs to ejam. Mēs gatavi esam palīdzēt gan pretī dot un... Piemēram, ko esat gatavi dot pretī? Tas ir atkarīgi to, ko prasa. Tajā nevar uzreiz pateikt, ko pretī, bet mēs esam gatavi veidot kaut kādu. Tā doma mēs arī sākumā taisījām pārmaiņu iniciatīvas seminārus, vai pareizi sakot. Mēs ejam uz to, ka ļoti daudz Latvijā organizācijas. Un es personīgi nezinu nevienu mājaslapu, nekur, kur šīs organizācijas būtu apvienotas sektoriem vai, piemēram, kultūras tur organizācijas. Un kad mēs varētu visu laiku savā starpā sazināties, jo mēs uztaisījām 2 pasākumus, pārmaiņu iniciatīvu, un mēs uzaicinājām dažādas organizācijas, biedrības, un viņi stāstīja par sevi. Un interesanti bija, vai ne? Jā, un daudzi viens par otru nezināja, un visi sapazinās un sāka veidoties šis kolektīvais. Un mēs tā kā ejam uz to, un ja tas jautājums, ko mēs piedāvājam, tas ir tas, uz ko mēs ejam piedāvājam. Lucavsala ir tā platforma, kur mēs gribam attīstīt šo lietu, tā kā dzīvajā sfērā arī. Super! Labi, paldies tev par interesantu informāciju. Es ceru, ka tos telefons būs karsts, vai kaut nedaudz karsts. Jo vienalga, teiksim, tie cilvēki, kas nebūs redzējuši mūsu tiešajā, tad viņi mūs redzēs ierakstā, un tur rīkš, tiešām jūs visi idejas tad piepildītos. Paldies! Paldies!